cilvēkiem. Neviens viņiem tāds pilnvaras, domāju, nav devis, un ja tā ir pašvaldība zeme, un pašvaldība, tie esam faktiski mēs, un pilsēta esam mēs, un valsts esam mēs, visi kopā cilvēki, tad mēs nonākam pie secinājuma, kad arī šie visi īpašumi, kas pašvaldības īpašumi, faktiski pieder visiem kopā. Mm, un mums, un mēs cilvēki esam atbildīgi par to, kā mēs pārvaldām viņus. Un kā mēs pārvaldām šos īpašumus. Mēs pārvaldām. Pirdaus to arī pateikt to, kad man tikai iegādāt galvā, jo skaļāk mēs bļausim, jo varbūt tiešām mums kāds arī saklausīs, jo problēma arī ir tāda, ka sabiedrība ļoti maz tiek informēta, un līdz savā sabiedrībā ļoti daudz maz tiek informācijas. Un jā, tas ir, būsim kopā un skaļāk bļausim, tad varbūt tās... Bet nebļausim, mēs to izdarīsim visu mierīgi, mierīgi un jauki. Tas nav tā domās, skaļāk mēs teiksim savus tiesības, bet, nu, mēs teiksim, mēs esam šeit un... Būsim redzami. Jā. Aizpildīsim savu telpu jā. Ar savu pārvaldes mehānismu. Tas arī ir viens no mūsu mērķiem tagad. Mēs nevis iesim pret, bet iesim sadarbību, ka mēs piedāvāsim savus idejas, savus mērķus un ļoti ceram, ka Rīgas domas nāks pretī. Jā, mēs esam atvērti uz sadarbību un integrāciju. Un... Mēs nāksim pret. Jā, mēs esam tikai par. Ar Rīgas domas ierēģi runājot Rīgas ar pieredzi, ja, ka viņi saka, ja jūs runāsiet par problēmām, ja jūs runāsiet par to, kas trūks un tā tālāk, tad tas skaitās negatīvismas, ja jūs neslavēsiet Rīgas domu un ierēģis, ja, ar jums negribēs neviens ierēģis runāt. Un reizi gadā varat jums kādu naudīgu kā plānam pastāvumu un iedos, lai jūs vienkārši ar šo. Ja? Tā ir Rīgas ierēģi pārliecība, ka tauta ir kaut kāds lopu bars. Labi, es domāju, mēs diskusijas izvērtīsim vēlāk. Mums ir vēl divi runātāji, kurus ļoti gribētu pieteikt. Nu, tad varbūt sāksim ar Jāni, kurš varbūt tiešām...